Re, viss ēters ir te! Minot Latvijas brīvības cīnītājs šodien 8:00 vakarā tiešsaistē Orķestra Rīga un Kultūras pils VEF sociālajos tīklos būs skatāms koncerts Latviešu karavīru dziesmas. Cīnītāju likteņstāsts izdziedās Latvijas Nacionālās operas kora vīru grupa Inese Romancāna un Ivars Cinkus. Stāstnieku lomā ietīsies aktieris Egils Melbārds. Koncertu uzvedumu paspildinās Egijas Aba Robičas un Reiņa Rešetina deja, kā arī Rolanda Beļeviča akordeona spēle. Latviešu karavīru dziesmu tapšanas aizkulisēs ielūkojās mūsu kolēģi Ieva Strazdiņa. Koncertā Latviešu karavīru dziesmas pārsvarā apkopotas tās strēlnieku dziesmas, kuras karavīri pirms kaujām vai ejot cīņās arī esot dziedājuši. Tas ir ļoti, man liekas, emocionāli interesanti. Man arī kā diriģentam, es domāju, ka muziķiem arī mēģināt, ka to šādā veidā nedaudz iedzīvoties, saprast to viņu kādu to brīdi, kurā viņi bija iesiesti un tādā ziņā iepazīt šo vēsturi, varbūt ar dziesmām. Neskatoties uz laikiem, kad mums bieži vien klātbūtne, saskarsme, ir attālināta, bet šis koncerts vēsta par to, kad ir gars, ir dziesmu gars, un tas cilvēks vienot. Koncerta vizuālo noformējumu veidojusi māksliniece Sandra Strēle. Savukārt pašā koncertā tiks atskaņotas ne tikai visiem zināmas un populāras sadzīves un maršu dziesmas, bet arī mazāk dzirdēti skaņdarbi, kā arī Emīla Dārziņa mūzika. Ir veidotas apdaras, ko pārsvarā ir darinājis Vilnis Šmidbergs un arī tam visam vēl klāt un caurvījās arī mūsu tautas dziesmas, kas ir arī atkal cits aspekts no koncerta, kur ir Inese Romancāne ar savu ideālo Latvijas mātes, māsas, meitas, balsi un arī ir karavīru balss, kas ir arī Ivars Cinkus un ir šī runātā daļa, kas ir Ģirds Ķesteris. Tā kā viss būtībā kopumā gal galā veidojas par tādu koncertu uzvedumu. Mēģinu atveidot caur dažām dziesmām, vienkārši Latviju karavīru, vienkārši Latviju puisi, kāda bija tūkstošiem balliņu, kuri izcīnīja to Dubļos salā Lietuva un augstumā, lai ka mēs varam te dzīvot šobrīd tik labu dzīvi, kādu mēs dzīvojam. Un ja kādreiz kāds saka, ka mēs dzīvojam slikti, tad vajag vienmēr padomāt, ko tie puikiņas izdarīja toreiz 18. Gados. Vispār gribētu zināt, cik daudz ir lāčplēša ordeņu kavalieru pēcteči. Jo taču tie vīri, kas par Latviju cīnījās, un tie vīri, kas pulcējās zem Latviju karogiem, kā toreiz to aicināja dzejnieks Kārlis Skalbe, puišus, kas ir cara armijā, saprast un pulcēties zem Latviju karogiem, tā arī mēs šajā koncertā mēs pulcinām cilvēkus tādam kobrīdim, spēka brīdim un īstenībā svinam savu zemi šodien. Ieva Strazdiņa, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.